Tad šeit ir Ziemeļu kara bāze bijušā. Ja, un tas ir šeit. Es informēju, ka būs arī darba vietas vietējiem iedzīvotājiem. Kādas būs aizsargjoslas šai te gan rūpnīcai, gan noliktavai? Pārunājam ar iespējamos tātad ceļa piekļuves risinājumus. Ražotne pēc gada sāks būvēt Iecavā, jo tur jau ir bijusi Ziemeļu kara bāze, noliktavas un citas ēkas. Filmēt tur nav atļauts. Drošībai pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos ir svarīgākā nozīme. Mēs varēsim nodrošināt šīs te kritiskās spējas šeit Latvijā, tātad mēs vairs nebūsim 100% atkarīgi no ārējiem piegādātājiem. Mēs varēsim ražot paši un apgādāt NBS paši. Otrām kārtām šī ir ieejas biļete starptautisko munīcijas ražotāju piegāžu ķēdēs. Tas nozīmē, ka mums atveras eksporta iespējas. Šobrīd sākusies projekta pirmā fāze būvniecībai nepieciešamās infrastruktūras izveide. Līdz tam slēgta sadarbības līguma ar projekta partneriem. Plānots, ka ražošana sāksies 2026. Gada otrajā pusē un ieguldītās investīcijas atmaksāsies 3 gadu laikā. Aplēsts, ka 20 gadu laikā valsts budžets iegūs ap 80 miljoniem eiro, jeb ap 4 miljoniem eiro gadā. Tieši specifiski munīcijas jomā ražošana un vēl īpašāk ir tas, ka šī lielkalibra munīcija jeb konkrēta sastāvdaļa priekš artilērijas munīcijas un tādas kapacitātes ražošana Latvijā nav. Paredzēts, ka piegādes būs iespējams arī Latvijas bruņotajiem spēkiem. Rūpnīcas izbūvu un iekārtu iegādāšanās izmaksās 12 miljonus eiro. 15 miljonus plāno tērēt izej materiālu iegādēji. Lai arī vietējie ļaudis ir bažīgi par militārās ražotnes būvniecību, tomēr tās nepieciešamību izprot. Man jau nepatīk, godīgi sakot. Mums tā armijas bāzes visu laiku bija un tā, bet nu, ko darīsi? Mūsdienās tas ir neizbēgami, kaut kur ir jāražo, vienmēr būs kāds pretīm, bet nu, globālā situācija to prasa un kādam ir drusku ar kaut ko, nu, kādas neērtības ir jāpārcieš. Tas ir vajadzīgs visai valstī. Šobrīd valstī ir aptuveni 87 uzņēmumi, kas ir saņēmuši licences komercdarbībai ar militārām precēm, un tikai 4 uzņēmumi, kuriem ir militārā ražotāja certifikāts. Iveta komisāra Gorodņiči, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.